Starp dažādiem Kremļa iedvesmotiem un uzturētiem iesaldētiem konfliktiem Piedņestra ir īpaša. Atšķirībā no, piemēram, Krievijas sagrābtā Donbasa Ukrainā vai Dienvidosetijas Gruzijā, Piedņestra nav pilnībā izolēta no pārējās valsts daļas, te notiek ikdienas kontakti. Tā sauktie Krievijas miera uzturētāji un robežsargi ārvalstu žurnālistus gan te neielaistu, bet ir iespēja iebraukt kā turistiem, un to mēs izmantojam. Atgriešanās Padomju Savienībā ir biežākais uzskats, ko dzird par Piedņestru, un te uz vietas turistiem arī piedāvā speciālu maršrutu atpakaļ Padomju Savienībā. Te ir lielveikals ar mūsu galvaspilsētas vārdu. Cik ilgi veikals Rīga šeit jau ir? Ļoti sen, tā saka pārdevējs. Un te ar vienu iepērk mūsu šprotis. Veikals esot tapis uz sentimentālas nots pēc PSRS sabrukšanas, kad Krievijas armijai nācās atstāt Latviju. Agrāk pie jums tur bija Padomju Savienības karaspēks, tur karavīri dienēja. Puisis tur piedzima un dzīvoja Rīgā. Viņam dzimtā pilsēta ir dārga, bet tad nosūtīja viņu uz šejien, un viņš kļuva par uzņēmēju. Piedņestrā var nopirkt arī Ukrainā ražotu saldējumu un dažādu Eiropas Savienības valstu preces. Par visu gan jāmaksā vietējos rubļos. Šāda, piemēram, izskatās 3 rubļu monēta. Zem Krievijas un vietējo separātistu karogiem Piedņestra 10 gadiem ilgi pelnījusi ar dažādu veidu kontrabandu un bezmaksas gāzi no Krievijas, padarot par miljardieriem visu Piedņestru pārņēmušā uzņēmuma šērifs īpašniekus. Moldovas aizsardzības ministrs atzīst, lai gan drošības situācija pat laban Moldovai ir daudz labāka nekā pirms 2 gadiem, tomēr ar Piedņestras bīstamību jārēķinās. Nekontrolētas teritorijas esamība, Krievijas karavīru nelegāla klātbūtne, kuri šobrīd tiek komandēti no tā paša štāba, kas īsteno karu Ukrainā. Liela daudzuma ieroču noliktavu esamība šajā apgabalā, ko nekontrolē ne centrālā valdība, ne starptautiskā sabiedrība. Tas, protams, rada nozīmīgus draudus. Bet laiki mainās. Ukraina savu robežu ar Piedņestru ir slēgusi, pat uzspridzinot tur tiltu, lai ik viena prece vai cilvēks var iekļūt tikai un vienīgi caur Moldovas kontrolēto daļu, un par visu, ko ved, Moldova pieprasa maksāt nodokļus. Piedņestra ekonomiski izsīkst, un Krievija nespēja pat, ja gribētu, anektēt un uzkārt sev kaklā dotējumu Piedņestru. Piedņestrovī niet savu aeroportu. Piedņestrai nav savas lidostas, uz turieni nevar pārsviest militāro gaisa transportu, nav kur nosēdināt lidmašīnas, tur nevar ievest kara kuģus, tādēļ, ka Ukraina tos veiksmīgi nogaremdē pat ap Sevestaupalu, bet doties Dņestras upes grīvā, tas nozīmētu sevi nolikt tieši kara pretinieka uguns līnijā. Tāpēc visas sarunas par militāru akciju Piedņestrā ir absolūti viltus ziņas. Propagandai gan vēl turpina ticēt, piemēram, Kišņevā sastaptais Sergejs, kurš gaida padomu impērijas atgriešanos. Tāpēc, ka pirmkārt es esmu dienējis Padomju Savienības laikā un esmu devis militāro zvērestu vienai valstī, aizstāvēt to. Bet daudz arī cer, ka Moldovas valdība Piedņestras atgūšanā rīkosies aktīvāk. Neviens neko nav atrisinājis. Jā, tā paklusām varbūt var pateikt, es to darīšu, bet nekas nerisinās. No pašas Piedņestras nekādus sabiedrības noskaņojumus gan nejūt. Ne vārdu brīvības, ne politisku brīvību te nav, toties atšķirībā no Padomju Savienības var brīvi ceļot, un daudziem te ir 2, 3 vai pat 5 valstu pases. Te darbojas Eiropas Savienības dotēti projekti, un Eiropas Savienība var būt tā, kas caur Moldovas integrācijas procesu var spiest Moldovu likt jauno realitāti saprast arī Piedņestras šerifiem. So you have 2 options. Ir 2 iespējas – izlikties, ka nekas nenotiek, ka pasaule nemainās, izlikties, ka zelta laika atgriezīsies, un tad pienāks brīdis, kad jūs pazaudēsiet visu, vai arī jūs kopā ar mums, ar Moldovas valdību, iesaistāties un izdarāt pareizas lietas, kā atrisināt šo konfliktu, kā atbrīvoties no Krievijas, un mēs pasargāsim jūs no Krievijas atriebības. Mēs, Moldovas Republika, kopā ar partneriem un sabiedrotajiem aizsargāsim jūs no iespējamās atriebības no Krievijas. To varam izdarīt tikai mēs, Moldova. Neviena cita valsts to nevar, jo jūs esat Moldovas daļa. Tas ir mudinājums izmantot iespēju laiku, kad Kremlis aizņemts Ukrainā un Krievijas karavīru klātbūtne šeit drīzāk ir simboliska. Kas var būt īstais brīdis, kad Piedņestrai izdarīt pareizo pagriezienu. новый поворот, и мотор ревет. Aldita Krenbēga, Kaspars Markus, Latvijas televīzija no Moldovas.